Re! Viss ēters ir te! Un šajos Ziemassvētkos, diemžēl, daudzi piedzīvoja ceļu satiksmes negadījumus. Sniegs, putenes, netīrītie un arī slidenie ceļi sagādāja grūtības autovadītājiem. Aizdītajās brīvdienās un šodien avāriju skaits kopumā tuvojas 400. Šāda aina no ceļa nobraukusi automašīna bija vērojama visā Latvijā brīvdienās, stipras sniegšanas un slidenu ceļu dēļ. Kraus automašīnas vadītājs Vitovs vakar vakarā neilgi pirms pusnakts nespēja novaldīt spēkratu rotācijas aplī pie Valmieras. Sniegs, neko nevar redzēt. Sāku bremzēt. Ātrums bija aptuveni 50 līdz 60 km stundā. Varbūt pat tik daudz nebija. Es ne pirmo reizi braucu pa šo trasi. Sniegs snīga lielām pārslām. Es tikai no rīta ieraudzīju, ka kāds tīra ceļu. Naktī bija aptuveni 22:30, kad nokļuva avārijā. Sniga un bija ļoti slidens. Vitovs visu nakti pavadīja automašīnas kabīnē un tikai šodien pēcpusdienā sagaidīja palīdzību. Pats saka, pirmo reizi mūžā piedzīvoju šādu avāriju. No Lietuvas izbraucu pirms 16 stundām. Ceļš visur labs, cauri Rīgai izbrauc, bet, kad nogriezos uz Valmieras ceļa, pabraucu 30 un 40 km. Vēl ceļš ir normāls, strādāja ceļa tīrītāji, bet kā iebrauc Valmieras novadā, kaut vai nosities. Svētki laikam. Visur bija sniegs, bet tur tīrīja, sāli kaisīja. Rīgas apveceļā arī brauc tīrīja. Te nekā. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes kārtības sargi brīvdienās pieķēra arī vairākus jauniešus, kuri apzināti veica sanslīdu ar automašīnām. Salīdzinot šī gada svētkus ar pagājušo gadu, policijas pārstāve RTV saka, šie Ziemassvētki bija ievērojami mierīgāki. Ceļu satiksmes negadījumu kopumā Vidzemē šobrīd reģistrēta 65, konkrēti Valmierā ir 12 pa svētkiem. Svētkus ņemot kopumā transporta līdzekļu vadītāji kaut kā mums īpaši laikam varbūt apzināt vai neapzināt neievēro to, ka būs pastiprinājumi vispārējais, ir reģistrēti 5 vadītāji, kas ir pieķerti alkoholreibumā, vadot automašīnu. Lai pārliecinātos, ka arī pēc svētkiem autovadītāji nebrauc reibumā un ievēro ceļu satiksmes noteikumus, šodien valsts policija devās reidā. Ir kaut kāda nojausma, kāpēc pieturējām? Šīpā ātru varbūt uzsāk kustīt, ne? Drošības jostu nelietojam. Pēc kāda laika policija pamana vēl vienu autovadītāju, kurš brauc nepiesprādzējies. Tāpat kā iepriekš apturētājam, arī šim šoferim tiek veikta alkohola pārbaude. Profilaktiskos nolūkos alkohola pārbaude. Vēl. Labi. Autovadītājs pie stūras ir skaidrā prātā. Kopā ar policijas ekipāžu aizbraucot uz vietu, kur jaunieši iecienījuši baudīt ziemas priekus, pamana, ka kāda automašīna veic mākslīgo sanslīdi. Man balas izstās, ka tās sanslīdes kaut kāds interlodās. Pie stūras sēdēja meitene, kur vēl nav ieguvusi autovadītāja tiesības, bet blakus sēdēja tētis. Tātad atbildība uzņemas persona, kuram ir autovadītāja apliecība. Policija neizrakta sodu par agresīvu braukšanu, bet gan pārbaudot riepu protektorus, tiek konstatēts, ka nevienai riepē nav atļautie 4 mm, bet gan 3. Tiek izrakstīts 55 eiro sods. Kopumā visā valstī brīvdienās tika konstatētas gandrīz 400 avāriju. Tajās cietuši 41 cilvēks. Pie stūras sēdējušie alkohola reibumā un narkotisko vielu ietekmē 45 cilvēki. Emīls Višķers, Embas Musakovskis, RTV.